šovakar raidījumā. Rudens klāt, bet Jēkabpils aizsargdambī joprojām caurumi. Jēkabpils novada jaunieši pulcējas fórumā Karjeras kompass. Iedzīvotāji pauž satraukumu par Daugavas aizsargdambja būdarbu norisi Jēkabpilī. Sākušies rudenīgi laikapstākļi, bet vairākos posmos dambis joprojām ir norakts. Caurumi izveidoti, lai izbūvētu pretplūdu sistēmas. Viena no vērienīgākajām paredzēta Viestura ielas galā, bet tur darbus šobrīd ir apturējusi Valsts darba inspekcija. Viņi, rūpējoties par darbinieku drošību, viņiem liekas, ka nepietiek ar būvprojekta risinājumiem, bet kad vajag citu risinājumu vai riepsienas vai pastiprinošās sienas, lai būvbedres nogāze nenogrūtu. Papildu stiprinājumu izveidē būs nepieciešamas aptuveni 2 nedēļas, skaidro pašvaldībā. No kopumā 5 pretplūdu sistēmām šobrīd noslēgumam tuvojas darbi 2 – pie Strūves parka un pie Bebru mikrorajona. Būvuzņēmējs SIA Jēkabpils PMK aicina iedzīvotājus neuztraukties, jo sūkņu staciju vietas līdz ziemas sezonai tiks aizbērtas. Šīs pārotās vietas visas pilnībā plānojam aizbērt oktobra beigās, novembra sākumā. Gribu nomierināt cilvēkus, ūdens līmenis tiek monitorēts katru dienu. Uz šodien tas ir 1,87 m virs bāzes stacijas atzīmes. Un, ja gadījumā notiks brīnumu un viņš pēkšņi sāks kāpt, tad mēs aizbērsim viņus nekavējoties. Bet pašlaik plānā tas ir oktobra beigās. Arī Jēkabpils novada pašvaldība aicina neuztraukties par dambja izturību, jo būvdarbu laikā tā tiek palielināta, nevis samazināta. Veicot būvdarbu slapjajā nogāzē, dambja ķermenis tiek stiprināts un tā noturība tiek palielināta ar katru uzbērtā vai ieklātā materiāla kravu un kārtu. Lai gan sabiedrībā izskan runas, ka darbi norit gausi un vietām vispār nekas nenotiek, būvnieks to noliedz, uzsverot, ka ikdienu objektā ir aptuveni 70 līdz 80 cilvēki, turklāt daļa no viņiem ir ārzemju strādnieki. Darbinieki neatrodas visi vienu vietu, viņi ir izkaisīti 5 km garā būvdarbu zonā. Darbi pašlaik nekavējas, tiek intensīvi strādāts arī pie visiem zemes darbiem, kas varbūt vizuāli rada tādu iespaidu, ka pēc šiem darbiem nekas nav mainījies, tāpēc varbūt cilvēkiem rodas maldīgs iespaids, ka nekas nav noticis, bet taču zem zemes šobrīd tiek ieguldīts daudz resursu, daudz betona un daudz enerģijas. Tā kā Latvijā būvniecības nozarē trūkst kvalificēta darba spēka, jau vairākus gadus būvobjektos strādā ārvalstu darbinieki, un šis Jēkabpils pilsētas aizsargdambis nav izņēmums. Viesstrādnieku īpatsvars šobrīd objektā nav lielāks par 5%. Lielāko darbinieku īpatsvaru aptuveni 80% no visa kopskaita sastāda Jēkabpils novada iedzīvotāji. Tā kā šis viestrādnieku apjoms ir niecīgs, bažām par būvdarbu kvalitāti nav pamata. SIA Jēkabpils PMK plāno paspēt līdz ziemas sezonai dambja nogāžu stiprināšanas darbus visās kritiskajās vietās, tāpat paredzēts, ka uz ziemu visā dambja garumā būs ieklāts bentonīta māla paklājs. Atgādinām, ka Daugavas aizsargdambja būvdarbu līgums ir dārgākais Jēkabpils vēsturē. Līguma cena ir vairāk nekā 16,9 miljoni eiro, ko finansē Eiropas reģionālās attīstības fonds, valsts un pašvaldība. Tikšanās ar Jēkabpils novada domes deputātiem bija tikai viena no aktivitātēm, kurās varēja iesaistīties jauniešu fóruma dalībnieki. Jēkabpils novada jauniešu fórums norisinājās Salas tautasnamā, un šoreiz tā nosaukums bija Karjeras kompass, bet galvenās tēmas – karjera un finanses. Pie šīm tēmām mēs nonācām pateicoties pašiem jauniešiem. Viņiem bija iespēja balsot par 4 aktuālajām tēmām – karjera un nodarbinātība, finanses, mentālā veselība un zaļā domāšana. Un pirmajā vietā bija karjera, un otrajā finanses. Un tad mēs sapratām, ka šīs tēmas ir ļoti saistītas un izvēlējāmies šīs abas 2 tēmas.
Foruma laikā jauniešiem bija iespēja tikties ar vairākiem Jēkabpils novadā atpazīstamiem cilvēkiem, kuri stāstīja par savu pieredzi mērķu sasniegšanā. Tāpat jaunieši piedalījās četrās radošajās darbnīcās, kurās varēja parunāties ar deputātiem, izglītoties finanšu jautājumos, formulēt uzdevumus saistībā ar profesijas iegūšanu, kā arī iepazīt brīvprātīgo jaunieti Oskaru no Francijas. Es vēl projām neesmu droša, kādos karjeras ceļu vēlos nākotnē, un es klausos padomus, kā viņiem bija vieglāk izvēlēties kādu profesiju, tā kā izvēlēties tālāk. Man liekas, tas būs ļoti noderīgi man, jo es pats vēl neesmu izdomājis, par ko mācīties un ko darīt pēc skolas. Es jau tagad teju 9. Klasē. Ļoti liederīgi bērniem, kas kā vēl projām nezinu, par ko īsti iet, ko darīt ar savu nākotni. Jā. Vai tu zini? Ja godīgi, es neesmu pārliecināta, par ko es īsti iešu nākotnē, bet šis atbildēs daudziem jautājumiem, jā. Dažiem foruma dalībniekiem bija iespēja ne tikai iegūt informāciju un padomas par profesijas izvēli un finansēm, bet arī pilnveidot savas uzstāšanās prasmes, jo pasākumu vadīšana bija uzticēta pašiem jauniešiem. Ir stresa, tev vajag vadīt pasākumu un tik daudz cilvēku liekas, nu šausmas būs. Bet pateicoties manam vadītāju biedram, bija ļoti raita diskusija un arī tas stress arī samazinājās un tad tev vairs nav tik ļoti baili, ka tu to dari tikai viens. Jā, man ir ļoti līdzīgi. Pirmo reizi vadu pasākumu un kur nu vēl paneļa diskusiju, kur jāiedzinās, ko ir teicis mūsu intervējumais. Un patiesībā ļoti interesanti. Es domāju, tā ir pieredze, ko mēs iegūstam. Pasākumā Jēkabpils novada jaunieši guva vērtīgas atziņas un informāciju, kas noderēs ikdienā. Līdzīgu fórumu Jēkabpils novada bērnu un jauniešu centrs organizēja arī pagājušajā gadā. Jēkabpils novada salā kāds vīrietis konstatējis, ka nakts laikā viņam piedarošās saimniecības ēkas apciemojuši zagļi, ielaužoties telpās no tām nozagta dārza tehnika un darba instrumenti, tostarp zāles pļāvējs, motorzāģis, krumgriezes, slīpmašīna, dārza mēbeles un citas mantas. Nodarīti materiālie zaudējumi vairāk nekā 7000 eiro apmērā. Par notikušo valsts policijā uzsākts krimināl process. 26. septembrī Jēkabpils novadā valsts policija veica kārtējo ceļu satiksmes uzraudzības reidu, kurā kopumā tika pārbaudīti 69 transportlīdzekļi un fiksēti 12 pārkāpumi. Krustpils pagastā 4 gadījumos autovadītāji neievēroja stop zīmi, vienā gadījumā netika lietota drošības josta, bet vēl vienā transportlīdzeklis tika vadīts ar tiesībām, kurām beidzies derīguma termiņš. Savukārt Jēkabpilī Viesītes ielā konstatēti 6 pārkāpumi, no kuriem 3 par drošības jostu nelietošanu, 3 par transportlīdzekļa vadīšanu bez personu apliecinošiem dokumentiem. No 30. septembra līdz 4. oktobrim Jēkabpils pilsētā un Ābeļu pagasta Broduciemā tiks veikta ūdens apgādes sistēmas chlorēšana. SIA Jēkabpils ūdens aicina visus patērētājus šajā periodā uzturā lietot tikai vārītu ūdeni. Atbilstoši ministru kabineta noteikumiem, dzeramā ūdens dezinfekcija ir jāveic 2 reizes gadā. Septembrī veiksmīgi pabeigti būdrabi 1920. Gadā celtajai daudz dzīvokļu dzīvojamajai ēkai Rīgas ielā 162 Jēkabpilī informē SIA Jēkā namu pārvalde. Mājai atjaunots jumta segums un koka konstrukcijas, kā arī lietus noteksistēma un skursteņu galvas. Tādējādi pagarinot ēkas kalpošanas laiku un uzlabojot tās siltumu noturību. Ēkas atjaunošana ir nozīmīgs ieguldījums Jēkabpils vēsturiskā mantojuma saglabāšanā un attīstībā. Finansējumu būdrabiem aizdevuma veidā piešķīra Svedbanka, darbus veica SIA Jun. Līvānu novada Sutru skolas ēkai un zemei ir jauns īpašnieks. Atklātā izsolē īpašumu iegādājies uzņēmums SIA Evrovūd, kura juridiskā adrese ir Prēļos. Uzņēmums īpašumu nosolīja par 28,4 tūkstošiem eiro. Lai ēka nestāvētu tukša, Sutru pagasta valdes pārstāvji rosināja ēku pārdot izsolē. Pirmajā reizē izsole bija nesekmīga, bet otrajā reizē interesi izrādīja 2 pircēji, no kuriem ēku iegādājās SIA Evrovūd. Tuvākajā pagasta valdes sēdē notiks saruna ar jaunajiem īpašniekiem, lai pārunātu tālākos plānus ēkas izmantošanā.
Jēkabpils novada galvenās bibliotēkas kolektīvs atsaucās Labklājības ministrijas aicinājumam 27. septembrī piedalīties akcijā Dažādo kurpju diena, informē bibliotēkā. Akcijas mērķis ir uzvelkot katrā kājā atšķirīgu apavu, simboliski paust sapratni un atbalstu cilvēkiem ar funkcionāliem un garīgu raksturu traucējumiem. Akcija, kas aizsākta pagājušajā gadā, kļuvusi par nozīmīgu pasākumu, kas veicina cilvēku ar veselības problēmām iekļaušanu sabiedrībā. Akciju atbalstīja arī Jēkabpils novada sociālais dienests un citas iestādes un organizācijas. 28. septembrī 9:30 Jēkabpils Meža parka suņu laukumā pulcēsies saimnieki ar saviem mīļuļiem, lai pierādītu savas prasmes sacensībās starts ar suni. Līdzjutēji laipni aicināti. 28. septembrī 11:00 Jēkabpils sporta halle aicina sievietes vecumā no 16 gadiem uz bezmaksas atvērto treniņu slidošanā. Mērķis ir veidot sieviešu hokeja komandu. Ja ir iespēja, lūgums ņemt līdzi alkoņu un ceļu sargus. Nodarbībai vēlams iepriekš pieteikties, jo vietu skaits ir ierobežots. Sīkāka informācija Jēkabpils sporta centra mājaslapā. 28. septembrī 11:00 Jēkabpils pilsētas bibliotēkā Andreja Pormaļa ielā 11 notiks pasākums nodarbību ciklā Tādas tās lietas. Izzinošās aktivitātes paredzētas pirmsskolas vecuma bērniem un viņu vecākiem. 28. septembra tēma būs mešs. 28. septembrī 15:00 Jēkabpils tautas namā uz koncertu aicina Jēkabpils poļu biedrība Rodasī. Piedalīsies vokālais ansamblis Zgoda, deju kopa Rosa no Jēkabpils, poļu kultūras kluba Polonez ansamblis no Rīgas un vokālā grupa Barvi Daugavi no Daugavpils. 29. septembrī no 9:00 līdz 15:00 Krustpils brīvdabas estrādē norisināsies Miķeļdienas gada tirgus. Līdzās Andelei gaisotni kuplinās arī skatuves programma ar dziesmām un dejām, aktivitātes bērniem un umurkumuru. Tāpat būs resnākā ķirbja konkurss. 29. septembrī 14:00 pie Sēlpils tautasnama varēs izklaidēties Miķeļdienas jampadrača pasākumā. Būs tirdziņš, amatieru kolektīvu priekšnesumi un teātri izrāde. Līdz 30. septembrim Jēkabpils novadā norisinās Be Active Eiropas sporta nedēļas aktivitātes, vingrošana, treniņi dažādos sporta veidos, pārgājieni un citi pasākumi. Programma pieejama portālā Jēkabpils laiks. Kā pareizi eksploatēt brūnos konteinerus? Šķirojot bioloģiskos atkritumus, jāņem vērā, lai izvairītos no nepatīkamām smakām un kāpuru insektu vairošanās konteineros, tajos nedrīkst mest šķidrumu saturošus atkritumus. Tāpat nepieciešams rūpēties, lai konteinera vāks būtu aizvērts. Tas regulāri jāmazgā un jādezinficē. Konteinerā drīkst izmest atkritumus maisiņos, kas paredzēti kompostēšanai. Konteineru mazgāšanu un dezinfekciju var pieteikt CIA Jēkabpils pakalpojumi. Baudi rudens burvību uz savas jaunās terases. No 25. līdz 30. septembrim pata kokmateriālu veikalos un e-veikalā terases deļiem būs atlaides līdz pat 30%. Izvēlēs dažādas kvalitātes, profila un izmēra terases deļas, kas atbilst tieši tavām vēlmēm un vajadzībām. Mūsu speciālisti palīdzēs izvēlēties visu tev nepieciešamo, lai tu varētu pavadīt zelta rudeni uz terases. Nāc uz mūsu veikaliem visā Latvijā vai arī iepērties tiešsaistē www.patatimber.lv.